Veidosim padziļinātās funkcionālās novērtēšanas protokolu augšējo ekstremitāšu cietajām ortozēm. Lai to izdarītu, klientam jābūt izveidotam iniciācijas posma protokolam un arī vispārējā funkcionālā novērtējuma protokolam. Lai sāktu veidot protokolu cietajām ortozēm, dodamies uz sadaļu dokumenti. Spiežam pogu jauns dokuments. Izvēlamies nepieciešamo dokumenta sagatavi no saraksta. Aizpildīsim informāciju par mūsu klientu. Norādām, vai šis ir pirmreizējs vai atkārtots protokols. Mūsu gadījumā tas būs pirmreizējs protokols. Varam pievienot kādus jau eksistējošus speciālistu atzinumus. Tam mēs spiežam pogu pievienot atzinumu un izvēlamies atzinuma veidu. Redzam, ka varam ielādēt dokumentu. Mūsu dokuments ir pievienots protokolam. Tālāk aizpildam mūsu klienta antropometriskos rādītājus. Norādām mūsu klienta diagnozi. Tās iespējams norādīt arī vairākas, kā pamata vai kā blakus diagnozes. Varam pievienot arī kādu papildus informāciju laukā piezīmes. Atzīmējam ekstremitātes bojājuma lokalizāciju, vai tas ir kreisajā vai labajā ekstremitātē. Varam norādīt bojājumus vairākos līmeņos, ja tas ir nepieciešams. Norādām funkcionēšanas traucējumu sākuma laiku un aizpildām anamnēzi par mūsu klientu. Varam pievienot arī kādas sūdzības. Norādām, vai mūsu klientam ir kāda iepriekšējā pieredze ortožu lietošanā. Mūsu gadījumā pieņemsim, ka šādas pieredzes nav. Laukā citu tehnisko palīglīdzekļu lietošanas pieredzi varam to atzīmēt, ja tāda ir. Pieņemsim, ka arī šādas pieredzes mūsu klientam nav. Arī lauku par situācijām, kurās klients lieto tehnisko palīglīdzekli, atstāsim neaizpildīt, jo mūsu klientam šādas pieredzes nav. Laukā piezīmes varam ievadīt kādu informāciju, ja tas nepieciešams. Piezīmējam mūsu klienta aktuālo vai iepriekš saņemto terapijas veidu. Esam nonākuši pie padziļinātā funkcionēšanas novērtējuma sadaļas. Izvēlamies funkciju. Norādām, kāda ir ierobežojuma pakāpe. Atzīmējam metodi, ar kuras palīdzību veikts novērtējums. Mūsu gadījumā tā būs intervija ar klientu. Varam ķerties klāt kontekstuālo faktoru sadaļai. Atzīmējam, kāds ir slēdziens. Un izvēlamies atbilstošu tehniskā palīglīdzekļa risinājumu. Atzīmējam, vai ortozes piešķiršana mūsu klientam ir atļauta, atteikta vai tā ir atlikta uz kādu noteiktu laiku.
varam sniegt kādas rekomendācijas. Spiežot pogu saglabāts, tiks saglabāta protokolā ievadītā informācija, taču protokols vēl nebūs apstiprināts. Lai to darītu uzreiz, spiežam pogu apstiprināt. Kā redzam, mūsu protokols augšējo ekstremitāšu cietajām ortozēm ir apstiprināts.